Sveicināti, es esmu Anna Rozīte un es aicinu jūs ziedot daudzbērnu ģimenēm. Piemēram, šai ģimenei. Es domāju, ka katrs no mums zina, cik svarīgs ir atbalsts, vienalga kādā jomā vai kādā vecumā, ka ir kāds, kurš tevi atbalsta, saprot un mēģina palīdzēt, ka tu esi nokļūst kādā grūtākā situācijā. Es vēl pati, protams, nezinu, kā tas ir audzināt bērnu, bet es pieļauju, ka tas nav nemaz tik viegli. Un tāpēc es pieļauju, ka jums ir dažādas iespējas, gan finansiāls, gan varbūt jūs varat veltīt savu laiku, lai palīdzētu māmiņai izaudzināt sabiedrībā pozitīvus, veselus un arī priecīgus cilvēkus, jo bērni, kā zināms, ir ne tikai mūsu dzīves pucis, bet arī mūsu nākotne. Palīdzības iespējas tiešām ir dažādas un plašas, tāpēc es aicinu jūs to darīt.